Sveicināti, mans vārds ir Normunds, mēs atrodamies Rimī Gardēžu virtuvē, un šī ir Olga, uzturu speciāliste. Mēs gribētu šodien parunāties un pastāstīt jums kaut ko par veselīgu uzturu, un tieši par veselīgu uzturu visas dienas garumā. Tas lielākais jautājums, kā vispār veidot to dienas ēdienu karti, lai uzņemt visas nepieciešamās uzturvielas, kas ir vajadzīgs mūsu galvai, smadzenēm, domāšanai, ķermenim, visādiem muskuļiem un kam tur vēl nevajadzīgs, vai ne? Tādēļ varbūt varētu pastāstīt to visiem mums. Tā, droši vien mums vajadzētu saplānot un saprast vispār, kāda mums tā diena būs, cik viņa būs gara, cikos mēs mostamies, ko mēs daram, tad attiecīgi, ja mēs tagad esam mājās, tad mēs trusiņi varam ilgāk pagulēt. Un tad jā, ko mēs daram visas tās dienas garumā, vai mēs sēžam, vai mēs sportojam, vai mēs mācamies un sportojam. Un līdz ar to mēs saprotam, kādas mums ir organismu prasības. Teiksim, ja mēs sportojam, tad, protams, mēs arī apēdīsim kaut kādu gramiņu vairāk dažādu produktu. Un tad noteikti visiem ir jāatcerās, ka brokastis ir jāēd. Kaut arī varbūt daži var teikt, ka negribas no rītējas brokastis, bet es tomēr ieteiktu pamazām sevi pieredināt pie tā, ka kaut drustiņu, kaut kripatiņu, bet brokastīs būtu jāpēd. No tādiem brokastu neēdājiem es noteikti varētu arī ieteikt sākt ar banānu. Apēdam okay, vienu banānu labs, un vismaz labs. Kaut kādā veidā jau. Un kas varētu būt tenīs brokastīs tāds ieteicamākais nu, tāds produkts, varbūt, tās varbūt putras ir vai? Noteikti tās varētu būt putras, tie varētu būt arī kaut kādas maizītes, sviestmaizītes, omlete. Un es noteikti zinu, ka šodien mēs arī tādu pagatavosim. Jā, mēs pagatavosim ļoti garšīgu omleti. Tā, lūk, līdz ar to mēs varam mēģināt dažādu sēdienus brokastīs, galvenokārt, lai būtu dažādīgi, lai mēs neestu vienu un to pašu katru dienu. Un vienkārši piedomāt pie tā, lai būtu visas tās trīs galvenās uzturvielas. Olbaltumvielas, tauki un oglehidrāti. Pieņemsim, ja mums būs sviestmaize, mums būs graudu sēklu maize, kas būtu oglehidrātu avots, tad mēs uzmērējam varbūt sviestiņu vai avokādo, un tas būtu tauku avots, un tad pa virsu vai nu kādas sēkliņas vai ziltiņu vai sieru, un te re, kur mums ir olbaltumvielas. Es saprotu no tā, un mēs varētu arī izstāstīt saprotamāk, ja no rīta ēdam maizi ar kaut ko, tad pēcpusdienā, pusdienās un vakariņās mēs maizi vairs neēdam, izmantojam kādus citus produktus, tie varētu būt rīsi, gaļas vai kādi citi. Neatkārtojam vienu to pašu ēdienu visus dienas garumā. Es esmu izdomājis šodien burvīgu ēdienkarti, varētu teikt, visai dienai. Šodien gribētu pagatavot un parādīt jums, kā pagatavot omleti ar sieru, ar daudz siera. Un tam visam klāt, lai būtu tas dārziņas, mēs pievienosim arī tomātu un rukolas zaļumus. Vai tas izklausās labi? Tas izklausās labi, izņemot vienu vārdu, nu divus īstenībā, daudz siera. Bišķīt to sieru pieliksim klāt un būs forši. Nu, ja daudz, tad arī atcerēsimies, ka vajag drusku izvingroties. Es ļoti ceru, tāpēc, kad mēs mostamies agri un pēc tam tas tiks viss izvingrots līdz pusdienām, jo pusdienās mēs gatavosim vistas filē, kur tiks apcepta paprikā, kūpinātā paprikā šajā gadījumā, un pēc tam tiks pievienoti zietkāpostu rīsiem. Jo tie būs principā dārzeņi ar dažādām garšvielām, čili un nedaudz citronu. Un tad mēs to visu sajauksim kopā atpakaļ ar vistu, to parādīšu. Principā varētu teikt, tie būs vista ar dārzeņiem, bet kas izskatīsies nedaudz savādāk. Un tās nebūs vakariņas, bet tas būs deserts, ko mēs pagatavosim viltoto šokolādes kūku ar putotu kokos pienu. Ai, izklausās gardi. Bet es zinu, ka šitā mēs varētu apēst launagā. Tas būs ļoti labs launaks, bet ko no šīs ēdienkartes, ko mēs šodien parādīsim, kā gatavot, ko tu ieteiktu pagatavot vakariņās? Zini kā, man liekas, ka mēs esam nedaudz piemirsuši par oglehidrātiem šīm ēdienkartē. Okay. Jā, tā kā, jo brokastīs mums var vairāk nekā akcents uz olbaltumvielām un taukvielām, ir zaļumi noteikti. Pusdienās arī tā kā, mums ir zietkāposti, kas arī ir vairāk dārzenis skaitās, vīstiņa arī olbaltumos atturošais produkts. Šeit mums ir nedaudz oglehidrātu pateicoties banānu un datelēm, bet es domāju tā. Es ieteiktu varbūt pamainīt ar vietām vīstiņu ar zietkāpostu rīsiem pagatavot vakariņās.
Un pusdienu laikā tomēr vai nu kādu frikadeļu zupu uzvārīt, vai nu biešu zupu, vai nu apēst, piemēram, griķus ar maltas gaļas mērcīti un salātiem. Var uztaisīt kādu makaronu ēdienu vai uztaisīt kādu kartupeļu ēdienu? Noteikti, jā. Bet neaizmirsīsim arī par olbaltvielu saturošiem produktiem, vai nu kādu gaļiņu, vai nu biespienu, vai ziltiņu. No, vai nu arī varam kaut kādus pakšaugus pielikt klāt, pupas, lēcas. Ļoti labi, ļoti labi. Olga, vai tu varētu pastāstīt mums, vai ir svarīgi ēst 3 reizes dienā, vai tomēr jā, 4 reizes, vai pietiek ar 2 reizēm? Tā, ja mēs runājam par bērniem, un mēs runājam par bērniem, tad attiecīgi mums ir jāatcerās, kā mēs mostamies salīdzinoši agri, tie būtu kaut kādi pus 7:00. Iedomājamies, ka tagad ir garas brīvdienas un mēs mostamies tomēr ap tiem 8:00 un 9:00. Ja mēs mostamies ap 8:00 un 9:00, nu tad pieņemsim, mēs ēdam rokastis 9:00. Jā. Tad nākamā maltīte pēc 4 stundām, 3,5-4 stundas ap 1:00 paēdam. Tā teoretiski mums varētu būt neliela uzkoda ap kādiem 4:00, 5:00 un tad kopīgas vakariņas ap 7:00. Ir dažādi mīti, kad nedrīkst ēst 2 stundas pirms gulētiešanas. Kāds ir tavs skatījums? Cik ilgi pirms gulētiešanas tiešām nedrīkst ēst vai nebūtu ieteicams ēst? Mm-hmm. Nu, teiksim tā, tie nav mīti noteikti, tur ir daļa patiesības. Es pat teiktu, ka arī 3 stundas mēs varētu neēst līdz pirms gulētiešanas īstenībā. Lieta ir tāda, ja mēs ar pilnu vēdru apguļamies un aizējam gulēt, tad mēs it kā atpūšamies, nu, galvas smadzenes atpūšās, bet gremošanas trakts kārtīgi strādā un cītīgi. Un tad no rīta, kad mēs mostamies, protams, ka mēs negribam ēst, jo visu nakti, jā, tās zarniņas cītīgi strādāja, gremoja kaut ko, un tad no rīta viņi tā kā, nu, grib kaut ko drusciņu atpūsties, jā, bet mēs nedodam, mēs atkal kaut ko tur spiežam ēst. Attiecīgi, līdz ar to vēlams kādas 3 stundiņas pirms gulētiešanas atturēties no ēdiena, lai brokastīs varētu kaut ko arī nelielu apēst. Bet tas, protams, neatiecās uz maziem bērniem. Mm-hmm. Ja jums ir kādi jautājumi Olgai, un viņa zina atbildes gan arī uz visiem jautājumiem, droši rakstiet komentāros vai rakstiet Olgai patiešo. Noteikti. Viņa atbildēs uz visiem jūsu jautājumiem. Tātad, saprotu, mēs veidojam ēdienkarti visai dienai. Jā. Veidojot ēdienkartes, gribētu zināt, kā no uzturu speciālistu viedokļa ir labāk to sabalansēt. Ko ēst vairāk, kurā laikā, tas nozīmē, vai brokastīs ēst, teiksim, nu kāds 20% no visas pieejamās nu, ēdienkartes dienas, vai arī vairāk ēst arī pusdienās. Nu, kā tev šķiet, kas būtu labāk? Zini, kā man liekas, ka nav tāda nu, likuma, ka visiem vajadzētu ēst vienā. Tur brokastīs 25%, pusdienās 35%, tur atkal vakariņās 25% un launagam kaut kādu 10% paliek. Nu, gluži tāds nav. Mums ir vairāk jābalstās uz to, kāds mums ir dienas ritms, vai mums ir laiks par brokastīm, vai mums ir kur paēstās pusdienas. Mm. Dažreiz ir tā, ka nu, varbūt vienīgais, ko mēs varam paņemt līdzi, ir kaut kādu graudu maizīti, jā, ar sīra, šķēlīti un gurķīti, un tas būs nu, viss, ko mēs varam pusdienās apēst. Kas varbūt nav pārāk labi, bet nu, tomēr vismaz nebūsim pilnīgi izsalkuši. Līdz ar to, jā, galvenais ir tas, ko mēs visas dienas garumā esam apēduši un uzņēmuši. Protams, nevajadzētu darīt tā, ka mēs ēdam tikai vienu reizi dienā, jā, un attiecīgi tādī vienā ēdienreizē cenšamies uzņemt visu dienā nepieciešamo uzturvielu daudzumu. Tagad es jums iemācīšu pagatavot brokastis, diviem cilvēkiem, divām personām, un tas būs omlete ar sieru. Uk. Ļoti vienkārši. Ņemsim 3 olas, un to laiku rīvē sieru. Mm-hmm. Sieras ir 70 gramu tur. Aptuveni. Labi. Mēs liekam olas iekšā. Tie būs 35 gramu vienam cilvēkam. Mm-hmm. Mēs kuļam ar dakšiņu. Principā, ko mēs darām, mēs samaisam to olu vienkārši. Te nevajag ar putojumu slotiņu, jo man nevajag uzsist, iesist lieku gaisu iekšā. Es cepšu omleti uz pannas, tāpēc es negribu, lai viņi uzpūšās.
ietekmējoties no tevis, neliekam sāli pie olas, jo sierā ir diezgan daudz sāls. Un runājot par sieru, es izmantoju vai nu holandas vai krievijas sieru, aptuveni ar 45% mitrumu, lai viņš labi kūst. Tur var izmantot arī mozzarellas sieru, kas arī ļoti labi kūst. Ir tāds picām sieru, visādi maisi, tos arī droši varam izmantot. Kā tad? Omlete. Lai sakarst pāna, pievienosim eļu, vienu ēdamkaroti, aptuveni. Un lai sasilst eļu. Olas. Kas olās ir labs? Olbaltumvielas, talko šķīstošie vitamīni, lecitīns. Un savienojumā ar sieru. Vēl vairāk olbaltumvielas. Vēl vairāk olbaltumvielas. Vēl vairāk talko šķīstošo vitamīnu. Tātad šīs brokstīs mēs iegūsim tās daudzās olbaltumvielas, ko mēs turpmāk, teiksim, tādī visā dienas garumā varēsim neuzņemt, varēsim uzņemt kaut ko citu. Mums būs brokstīs pietiekoši daudz olbaltumvielas. Visai dienai. Šaubos. Domāju, ka mums vēl vajadzētu tomēr nedaudz apēst tās olbaltumvielas. Un īstenībā, ko es aizmirsu, īstenībā sierē ja mums ir kalcijs. Un kalcijs ir tīpaši svarīgs bērniem un arī pusaudžiem. Ēdam sieru, ēdam olas, būs mums arī zaļumi. Tātad mēs ņemam tādu konditorijas un liekam vienkārši olu iekšā. Tikai olu bez piena un putotu vai arī varētu teikt samaisītu ar dakšiņu. Un laik pa laikam jūs droši šitā varat darīt. Pabīdīt, lai pārraujās un ola vienkārši patek apakšā. Šo drīkst darīt. Ola, starp citu, cepās diezgan ātri, īpaši sakulta ola. Tāpēc te nevajadzētu šies visi olbaltumiņi. Mēs pabīdam uz sāniem. Un ja īpaši ceptās scramble legs, saucamās ola kulteni, tad tur ir arī tā, ka nevajag izcept ola kulteni. Pārāk pārcept. Dažreiz man īpaši kādreiz mācīja viņu taisīt pārcept, kad viņš jau sāk sulot un vispārējo. Tas ir krietni pa daudz. Tagad, kad jau ola ir augšā nedaudz krēmīga, liekam sieru. Noklājam visu ar sieru pilnībā. Šādā veidā. Tagad mēs ņemam un viņu salokam. Tāpēc bija svarīgi ņemt arī šādu. Vienkārši lokam tādā te veidā, lokam uz iekšu un no otras puses uzlokam virsū tā te. Perfekt. Un tagad mēs varam viegli apgrauzdēt, lai tā ola, kas mums bija redzēja, nedaudz bija tāda krēmīga, lai viņa bišķi apcepās un pa to laiku arī sieras izsakusīs. Aizlokam šo sāniņu ciet, gluži kā tortilla, sanāk. Varam nedaudz piespiest un tad mums būs jāapgriež uz otru pusi. Jā, pat cep aptuveni pāris sekundes un mēs varam pasniegt. Un viņa ir perfekti gatava. Redz, kā jau sieras te tek ārā. Viņš būs staipīgs, viņš būs perfekts. Tagad pagatavosim vistas gaļu ar ziedkāpostu rīsiem. Kolosāli. Lai pagatavotu ziedkāpostu rīsus, mums vajadzēs brīvi šo resnāko gabalu vienkārši sarīvēt to pašu. Daudz ātrāk var izdarīt arī virtuves kombainī, ieliekot vienkārši un piespiežot podziņu un pāris sekundēs tas būs gatavs. Pirmo mēs sāksim ar vistu. To ir olga, olga ceps mums to vistu. Vajag vienkārši eļu, augu eļu, olīvu, cepšanas eļu, vīno kauliņa eļu. Vai varbūt rapšu eļu, ja vēlties ir garšotā garša. Okay. Varēs dot man arī uzreiz. Te man būs arī uz otra teikarot manam gadījumam. Tev būs vienkārši jāpacep vista ar timijānu zariņiem, kad sauju. Šie ir ļoti tādi maigi, maigi zari, viņos tā garša ir ļoti maza. Bet jūs varat izmantot arī kaltēto timijānu, tad vajadzēs kādu pusteikarotu pilnībā. Izmantosim kūpinātu papriku, vienu ēdam karoti un nedaudz sāli. Apceps visu, pievienos papriku. Pievienos zaļums jau uzreiz un nedaudz sāla. Tas tavs darbs. Es cepšu ziedkāpostu, bet laikam ziedkāpostiem iedot kaut kādu garšu. Es apcepšu vienkārši ķiplokus, sīpolus, uzreiz arī var likt čilī. Šis čilī nav pārāk asis, uzreiz var likt arī puravu. Uztaisīšu zeltainu un tad likšu arī puķkāpostu. Pastāst Olgam,
kas ir tas ēdiens, kas tiešām jāēd vakariņās, vai vakariņās visu laiku būtu jāēd gaļa vai varbūt zivs, vai arī ir kaut kāda speciāla ēdiena tiešām, kas būtu ieteicami? Nav nekādu speciālu ēdienu, ko vajadzētu ēst tikai vakariņās. Mēs vienkārši tiešamies sakombinēt un saprast, ko mēs esam ēduši pa dienu. Nu, un tad attiecīgi, ja mēs jau pusdienu laikā esam ēduši, piemēram, to pašu vistu vai zivi, tad, protams, vakariņās mēs jau neatkārtosimies. Un, piemēram, arī tikpat labi tas tā varētu būt tola arī vakariņās. Jā. Piemēram, ja mums palika pāri no iepriekšējās dienas, mēs tur varīt rīsu, mēs varam ātri uz panes apcept tolu ar rīsiem. Un sagriezt klāt arī kādu zādzinītus. Vai, piemēram, mums ir palikuši tie paši kartupiņi no iepriekšējās dienas, līdzīgi arī vai no ar kartu, vai no ar vietspienu, vai no ar olu. Un sakombinēt, tā kā, nu, nē, vienkārši mēs domājam tā, piedevis, rīsi, griķi, kartupiņi, makaroni, olbaltumā saturošais produkts, vai nu gaļa, vai nu zivs, vai nu vietspienas, vai nu sieras, vai nu olas, vai nu pupazirņu lētas. Dārziņi! Tā, es varu jau pievienot papriku. Jā, droši varu pievienot papriku, pievienu arī sāli. Divas teika rotīs pietiks, jā? Tieši tā. Nu, kad... sāls pietiks? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Jā, sāk piedegt arī tev. Tad nepieciešams pievienot vēl nedaudz eļļas. Jā, tā. Es lieku rīsus saucamos, kas ir ziedkrāpos vienkārši. Tu pievienos citronu un vienkārši noņem nost. Jā, pannas, lai viņš vairāk nesadegtu. Jā. Tā. Un ziedkāpos šādi cepot, iegūst tagad nedaudz tādu garšīgāku, kraukšķīgāku to konsistenci. Un tad mēs lēnām pievienosim ūdeni. Un pievienojot ūdeni, viņš arī novārīsies. Principā tik smalki sarīvēts ziedkāpos novārās no 3 līdz 5 minūtēm. Tik ātri. Tik ātri, jā. Tad es pielieku cukuru bišķi un man vajadzēs sāli, arī pēc garšas. Apcepam, kad mēs redzam, ka ziedkāpos jau nedaudz brūninās šādi, ideāli tas ir. Tad mēs sākam pievienot ūdeni, bet te nevajadzētu pārspīlēt, pievienojam nedaudz un uzreiz novāram. Tādus mēs lēnām vārās un atkal pievienojam. Ja jums ir mājās buljons, kāds vistas gaļas pieņemsim, droši to lejam klāt, bet viņam jābūt tik obligāti karstam. Šādā veidā vienkārši pievienojot maisam un novāram uzreiz ūdeni. Un tad, kad pāris reizes ir pievienots šis viss, tad mēs liksim jau ar kūpināto papriku vistiņu. Un šis ēdiens nedaudz atgādinās tādu tā kā plovu, varbūt varētu teikt, ja? Bet bez rīsiem. Nu, un tagad pievienojām vistu. Mums ir jānovāra liekais mitrums, lai šeit nebūtu. Un pievienosim zaļumu to papildus un varu pasniegt. Vista ar ziedkāpos rīsiem, zaļumiem. Es domāju, te krējums arī derētu klāt. Varētu varbūt. Būt. Vai nu grieķu jogurts. Vai grieķu jogurts, jā. Šādā veidā var aizvietot baltos rīsus un pagatavot kaut ko no dārziņiem. Tas ir, man liekas, arī viens veids, kā vairāk ēst tos dārziņus. Jā. Izprovējiet noteikti. Ļoti, ļoti garšīgi. Ziedkāpos rīsi. Kā tev šķiet, Olga? Tu noteikti zināsi šo atbildi. Vai šokolādes krēms var būt arī veselīgs? Noteikti var būt. Un tu zini recepti? Es zinu vienu interesantu un ļoti garšīgu recepti. Un starp citu ļoti vienkāršu. Tā. Un mēs gribam dalīties ar šo recepti tieši ar jums. Tātad šokolādes krēmam, starp citu ar putu krējumu arī, būs nepieciešams 2 banāni. Un tos tu droši var likt uzreiz jau blenderī vai virtuves komandī, kombainī. Mums būs vajadzīgs 1 avokādo nogatavojies un aptuveni 5-6 dateles, ļoti sulīgas. Un tad jau kakao iespēc garšas, tās būs 2, varbūt 3. Nu kā kuram garšo tas kakao, vairāk šokolādīgs vai mazāk šokolādīgs. Šīs dateles ir ļoti, ļoti saldas. Tas ir tāds, man liekas, tā kā
dzīvais cukurs, tikai dabīgais, nu teikt, zinās, ka šos var ēst kā desertu. Nu, vienu apēdu, man liekas, tāpat kā končo pēstu. Ja, vai viņi labāk par cukuru kā tādu? Jā, tas ir dabīgais cukuriņš, kas ir augļos. Es neteiktu, ka vajadzētu pārāk aizrauties un neēst tur nu, uzreiz visu to kastīt izēst, bet īstenībā, ko arī bērni bieži vien saka, ka ir pārāk salda tāda atteva, ja, un viņu nevar apēst tik daudz kā končus. Un kakao, sāksim ar divām karotēm, ja? Jā. Kas ir labs kakao? Tu noteikti zināsi. To ražo no attiecīgi kakao pupa. Un tā, tur ir tāda viela, kas stimulē galvas smadziņu darbību, piešķir mums enerģiju. Līdz ar to tas ir labs arī dzeriens kadreiz no rīta, kad gribas, vai ne, ar pienu, vai ar augu pienu arī varētu sataisīt. Līdz ar to tas tāds stimulants dabīgais. Tad maļam! Tātad, kā kuram šokolādes krēma, viņš ir biest patīkams, vai ne? Astē. Super. Superīgs. Ideāls. Krēmīgs, ļoti labs konsistents. Liekam trauciņos, mazāk pa pusi, jo tomēr nu, tur ir diezgan jaudīgs viss. Tas tā kā sanāk apēst katram pusavakādo, apēst vienu banānu, apēst vienu. Ēdam karotu kakao. Jā, diezgan bagātīgi tas ir. Ideāli. Tagad parādīšu, kā uzputot kokospienu. Bet ļoti svarīgi ir tas, kad jūs atnesat kokospienu bunžu, mājās ielikt viņu leduskapī, kādas 4 stundas, pirms 3 stundas. Vai arī var to darīt tā, kad uz stundu ielikt saldētavām, un tad vismaz uz kaut kādu pusstundu leduskapī cerot, kad viss sastings. Jo tu zini, ka kokospiens viņš slāņojās, īpaši bunžās, un paliek tas saucamais saldais krējums, un paliek sula, kas ir ūdens, teiksim tā. Ok, ņemam nost. Tev jau mēs redzam, kad ir atslāņojies, viņš ir ciets, redzi? Jā. Un šo cieto mēs nosmeļam un liekam traukā. Mums ir vajadzīgs tikai šis, kā varētu teikt, kokosa krējums. Šeit paliek, saucamais, kokosa ūdens. Šo arī neiesaku liet ārā. Vienkārši jau uzreiz kaut ko negatavojiet, ielieciet leduskapī, bet manuprāt šis ir ļoti labs un diezgan garšīgs ūdens kaut kādiem smūtījiem vai kādiem citiem dzērieniem, vai kaut kādiem pievienojiet zupai vārot vai kādam mērcējiem būs viss ļoti, ļoti labi. Bet ar pārējo, kas šeit notiek, mēs pievienojam nedaudz saldumu. Tā. Izvēlējos vislabāko, kā tu man ieteici, vai tas ir kļaus sīrups vai arī agavas sīrups. Jā, šoreiz kļaus sīrupu un kādu pusotru ēdam karoti pielieku. Un tā putošana ir ļoti, ļoti vienkārša. Es parasti salieku divus kopā, ja man var atļauties, tad tas vairāk ātrāk. Un vienkārši uzputo roku pāris sekundes un krēms ir gatavs. Bet ir svarīgi tas, ka viņš ir augsts. Un tad mēs pasniedzam uz deseru. Vienu karotu pilnībā pietiks. Nu, un ja jums mājās atrodas, protams, arī kādi rieksti, tos droši varam viegli sasist un pievienot desertam. Jā. Būs atkal tā. Tieksti garšo. Tieši tā. Droši. Pievienojam saujiņu. Jūs redzat, ka viegli un, es pat teiktu, ļoti veselīgi pagatavot šokolādes deserts ar putotu kokospienu. Arī šo desertu es iesaku jums izmēģināt un dalīties ar draugiem. Tieši tā. Un mēs šodien tad apskatījām, kā mēs varētu sabalansēt mūsu ikdienas dienkarti. Brokastīs mums bija robaltumielām bagāta maltīte, ar olu, sieru un dārziņiem, protams. Tad mēs pagatavojam vakariņu ideju, jā, mums bija zietkāpostu rīsi ar vistiņu, ar kupinātu papriku, laimu un visādām interesantām garšvielām. Nu, rekur, protams, deserts. Kā launagu arī varētu šādu ēdienu apēst, nu un arī pasniegt kādā svētku dienā. Tieši tā. Ļoti vienkāršas receptes. Gatavojiet, esiet priecīgi un esiet veseli. Lai labi garšo! Lai labi garšo!